Ceļot bez robežām. Šajos raidījumos jūs redzēsiet mūsu piedzīvojumus dažādās pasaules valstīs, kā arī sniegsim praktiskus padomus un ieteikumus aktīviem ceļotājiem. Raidījuma galvenie ceļotāji esam mēs, Lelde un Ivars Cīruļi, sporta biedrības Gold Barbell vadītāji, aktīva veselīga dzīvesveida un spēka sporta popularizētāji Latvijā, dažādu sporta un labdarības pasākumu organizatori. Pēdējos gados mūsu aizraušanās ir dažādu video filmēšana, ko līdz šim mūsu skatītāji varēja redzēt Gold Barbell YouTube kanālā. Šoreiz mēs esam devušies Āfrikas virzienā un esam piestājuši Marokā. Mums ir pievienojušies draugi un tādēļ šis ceļojums būs divi tik interesants. Bērnības draugs un labākais cepuru tirgotājs marākešu tirgu Jānis Kronis. Viņa draudzene Ilvija Rimeika, ko Marokā salīdzināja ar slaveno tenisistu Šarāpovu, un viņu kopīgais dēls Artūrs. Viens no galvenajiem mūsu mašīnas šoferīšiem un Leldes brālis Oskars Locis, kā arī viņa istabas biedrs un vienkārši jautrs cilvēks Ritvars Biezējs. Mūsu komandu vēl papildināja divi putniņi – Agris Virbulis, kam pieder labākais salto no subdēļa, un viņa draudzene Ketlīna Cīruli, kas uzvalkot Marokas tērpu varētu pazust starp vietējiem. Un, protams, mēs – Lelde Cīruli, kas Hamam pirti sajauc ar mošeju, un es – Ivars Cīrulis, kas nemitīgi ķēra šos visus mirkļus. Marākešā tas iespaidīgākais bija tas tirgus. Jā. Vakarā, vai ne? Jā, man baigais, kur jau sanāca, es gāju pa to tirgu un tā sieviete man sagrāba aiz rokas. Jānis bija, kur jau aizgājis projām, es tur vienu pati palku. Un viņa man sagrāba, viņa spiež virsū to hennu. Es viņai bļauju, nē, no. Bet tā jau gandrīz uzspiedus, es kaut kā ar spēku pilnīgi izrāvu ārā. Nu jā, tur tāds trakums ir tiem turistiem, tur ķerās virsū un grib, lai visu pērk. Bet ko mēs tur nopirkām? Artūram mantiņu. Laiž gaisā tādāt gaismiņu. Es kaut kāds pāris suvenīriņus nopirku, bet īstenībā pat īpaši negribējās nekur tur iet klāt skatīties, jo tiešām baigi. Tā uzbāzīgi daudz cilvēki, bet tīri pastaigāties, paskatīties vairāk nekā kaut ko pirkt. No čūskām mēs mukām pa gabalu, jo tās jau nevar pavēlt skatīties, visur prasa uzreiz. No tiem cilvēkiem. Čūsku dīdītāji te ir pilns, kā jūs redzat. Bet, protams, ja grib paskatīties, tad ir jāmaksā. Dobre. Thank you. Ivar, tevi sauc. Ivar, tevi sauc. Ei, viņš ir jēgerīti taisi. Ko tur taisīs? Granātā bolsu. You want it? Just a bit, yeah? Like that. Try it. Viņi jau nedrīkst dzert. Ar ko viņš tev sajauc? Granātā bolu sula kopā ar jāgarnieks. Not bad. Vajās smaka īstenībā nav pie tiem ēdieniem. Es domāju, labāk neēst. Man būs daudz vienu, tāpatās. Vajag nu? Raša. Not Raša. Latvija. Šarapova, yeah.
But Sharapova is a blonde, no? Sharapova is a blonde. Sharapova is a Nē, nu Marakešas tirgu ir tā, ka visu laiku tev sienās klāt un mēģina pārdot visu, kas vien ir un kas nav no sērijas, bet labākā iespēja no viņiem tikt vaļā ir paņemt kaut ko, vienalga, kaut kādu mantu. Pudeli kaut vai, vai ne? Tukšu vislabāk. Un tirgot viņiem pretī. Piemēram, viņš tev tirgo tur, nezinu, telefonu maciņu pa, nezinu, 2 eiro, un tu viņam uzreiz bāzi savu cepuru un saki, man cepuru pa 10, jā. Un pa 10, un tu man piemaksā vēl, jā. Domā man to maciņu. Galvenais nedod lētāk. Ja lētāk dod, tad jāpiemaksā. Nē, tad uzreiz viņi sāk uzsist cenu pa to maciņu. 300 euro. But we give you best price. Elements. Yeah. No. Why not? So just two what? Yeah. Listen. You going with this and all the watch just one evening. Yes. Šis labs. Araganēļa. Šitas tirgus ir tiešām īstā vieta, lai saprastu, kad mēs esam Āfrikā. Tur, kur mēs tur aizglandījāmies tālāk, tur tāds pabriesmīgs jau bija. Tur blakus stultē bija vēl vienas durvis. Es domāju, ka tur kaut kāda hamam pirts vai kas tur, jo tur kaut kādi halāti karājās un spainīši un kad čības stāvēja. Es gribēju iet paskatīties un zāka veči bļaut virsū. Jā, uz mani sāka bļaut. Es tur negāju vispār, bet uz mani sāka bļaut, jo man tāda izrādījās, ka tā bija kaut kāda ne jau moša, kaut kāda mini lūkšanās vieta. Vispār laikam sievietes nedrīkst iet iekšā. Varētu būt, ka tur sievietes nedrīkst iet iekšā. Un apavus droši vien nedrīkst. Ar apaviem nedrīkst iet iekšā, jā. Uztaisa. Tepat uz vietas viņi taisa. Tepatām arī taisa vakariņas. O, zirga galvas. Ir 2. rīts, un mēs rezervējam mašīnu. Mašīnas rezervācija notiek šādi. Bagažniekā. Man jāparakstās. Paņēmām šādu skaistuli, Daciju. Man izskatās, ka Dacijas viņiem te ir populārākās mašīnas. Vismaz uz īri noteikti. Īstenībā uz ielas arī bija diezgan Dacijas. Vislabākais šajā mašīnā, kas ir, tie ir šie paklājiņi. Atbraukšu mājās ar noteikti, es jau meklēšu tādu paklājas. Alumīnija sarkanie. Need for speed paklāji. Bet, mēs vēl joprojām gaidām arī otru sazvanīju, tikko otru kantori atbraukšu šajieni. Vai nu atradīs mašīnu, vai nezinu, kas te notiksies, vai sakārtosim tikai dokumentus. Bet, musulmaņi māk kārtot lietas. Bagažniekā izīrē uzreiz to pašu mašīnu. Nav vajadzīgs ne office. Pēc cauru gadu ir silts, kāpēc ir vajadzīgs office. Apgājām apkārt mašīnai, lai mums nevar pēc tam piesieties, kas mums te ir ar pašu mašīnu, kādas ir problēmas. Bet, depozītu paturēja 1000 eiro, aizturēta nauda ir 1000 eiro, ko pēc tam mums atgriezīs. Bet par pašu mašīnu mēs samaksājām skaidrītē 150 eiro. Uz 5 dienām, tas ir 30 eiro dienā. Es domāju, ka mums uz visiem 5, katrs vienu dienu maksā, tas ir tīri ok. Atbraucām, otru mašīnu paņemt, izīrēt nedaudz tālāk no lidostas.
Re, kur lidosta paliek tur. Tur aiz tiem vārtiem kaut kur. Un mēs šeit tādā parkingā iebraucām un izīrējām Fiat Panda. Atver bagažnieku, parādīsim. Pietiekam liels, Somā ir vieta. Da ir normāli. Tātad, lūk, šie ir 2 mūsu Āfrikas monstri, ar kuriem mēs brauksim 5 dienas. Iespaidi pa Maroku. Pirmām kārtām es biju pārsteigta, kā cilvēki izskatās. Es iedomājos, es braucu uz Āfriku, tur būs afrikāņi, visi melnie. Bet cilvēki pilnīgi savādākais iedomājos. Musulmaņi, bet ne āfrikāniski. Otrais, nauda vienkārši kaut kur pazuda. Man vienas dienas laikā es iztērēju, man liekas, pusi, ko es biju iedomājusies uz visu ekskursiju. Es tiešām biju iedomājusies, ka te būs viss pa santīmiem. Bet kur viņa palika, es kaut ko nopirku, es nezinu, vienkārši kaut kur pazuda nauda. Pa visu ir jāmaksā. Tā jau interesanti. Tas redzēt, to vecpilsētu. Mēs paši dzīvojām jaunajā rajonā, kur viss tāds modernāks ir. Bet izejot no jaunā rajona, var redzēt to viņu īsto dzīvi. Tagad pārbraucot uz otru pilsētu, kur mēs braucam ar cauri tādiem ciematiņiem, tur tagad var labi redzēt, kā viņi īstenībā dzīvo. Viss ir netīrs un mājas vienkārši salipinātas no kaut kādiem māliem. Bet pēc tā jau mēs te braucām kaut ko ieraudzīt savādāku, jo tā skaistā Eiropa jau bišķi apnikusi mums. Osis saka, baigi labi. Gāze grīdā, bet uz priekšu neiet. Jāiemet zemākā ātrumā. Ar otro raujam. Mēģinam tikt kalnā. Sajūgu paslivinot. Bet, ja pastās spogulī, kronis turās vēl līdz ar savu Panda. Beidzot esam nonākuši līdz gala punktam, līdz savai viesnīcai Agadirā. Parādīsim Agadir Beach Club. Filmēšana mums šoreiz nākusi par labu. Mēs viņiem izstāstījām, ka mēs filmējam nelielu tādu ceļojumu video, un viņi iedeva mums labāku numuriņu nekā standarts. 2 ar skatu uz jūru, un 2 atkal ir suiti. Ko nozīmē suits? Nezinu, bet es ļoti jūtu ar savu sirds visiem dziļumiem, kad šīs 3 dienas mēs pavadīsim ļoti jaukajā pilsētā. Re, kur ir baseins. Tālumā var redzēt. Thank you. Lūk, šāda mums ir gultiņa. Šāda mums ir viesistaba. Šeit ir balkons. Wow! Teiksim tā, kur vēl labāk? Mēs esam pašā okeāna krastā. Viena no labākajām Agadiras 4-zvaigžņu viesnīcām Agadir Beach Club izceļas ar savu atrašanās vietu. Viesnīca atrodas pie pašas pludmales, gar kuru stiepjas gara promenāde, ar daudziem veikaliem un restorāniem, kā arī blakus pludmalei darbojas surfošanas skola. Viesu rīcībā ir palmu ieskauts ārā baseins, no visiem viesu numuriem paveras jauks skats uz dārzu, peldbaseinu vai okeānu. Viesu atpūtai tiek piedāvāta sauna, turku pirts un masāžas. Visās zonās ir pieejams bezmaksas bezvadu interneta pieslēgums, kā arī visos numuros ir gaisa kondicionētājs un satelīta televīzija. Dažiem numuriem ir privāts balkons.
Viesnīcas Beach Club viesiem tiek piedāvāts bufetes tipa brokastis, itāļu virtuves un marokāņu virtuves īpaši ēdieni, kā arī zivju un starptautiskās virtuves ēdieni. Dzērienus viesi var malkot dažādos bāros, naktsklubā un piano bārā, bet pusdienas tiek pasniegtas ārā terasē. Esam iekārtojušies viesnīcā, nedaudz apskatījuši tās teritoriju un gaidām, kad piebrauks Edgars, lai kopīgi izdomātu šī vakara plānu. Sveiks! Čau! Beidzot var iepazīties dzīvē. Edgars un Madara ar abām savām atvasēm dzīvo Marokā jau 8 gadus un ir Go for Adventure vadītāji. Visa ģimene ir aktīvi iesaistīta turismu jomā, vada sērfošanas, velo, antigravity jogas un trekinga nometnes. Ar šo jauko ģimeni iepazināmies un sarakstījāmies caur internetu, bet beidzot dodamies pie viņiem ciemos, lai iepazītos tuvāk un dzirdētu viņu stāstu par to, kā ir nokļuva līdz Marokai un par to, kā ir dzīvot šajā interesantajā Āfrikas valstī, bet tūlīt jūs paši visu dzirdēsiet. Mums priekš jums ir uzdevums no mūsu drauga Mārtiņa Eglis, pie kura mēs bijām ciemos Spānijā. Jūs varat to uzdevumu tagad noskatīties. Nodos nākamajam mūsu ciemiņam sveicienu un iedos arī kādu uzdevumu. Uzdevumu es nezinu, vai došu, bet noteikti ieteikšu, lai aizved Cīruļu ģimeni uz kaut kādu restorānu un lai piebaro viņus tā, ka viņi nevar abi paiet. Šoreiz tikai Lelda palika ar ēdienu, Ivars apēda, bet, es domāju, nākamajam vajadzētu aizvest tā, lai arī Ivars paliek ar ēdienu uz galvu. Klau, man liekas, ka man ir kaut kas padomā. Mēs pabarosim. Ko tad ejam? Ejam paēst. Kā ir šeit dzīvot? Labi, zinu, kā būtu slikti, jo tu nedzīvo. Zinu, kā arī viens ir tad, kad tu esi turists, un otrs tad, kad tu jau esi šitā ilgāku laiku. Ka viņš jau saprot, ka tu jau gribi te iedzīvoties, un tad tas pārējais posms varbūt ir tāds... Sanāk, Edgars atbrauc pirmais, jā? Viņš atbrauc pirmais, jā. Pirmo reizi kā turists. Es jau nepazinu, kad es atbraucu. Bet es pirms atbrauc pētīt. Mēs smejamies, kad es viņam maksāju, lai viņš man apprecētu. Es braucu viņa rīkotā pasākumā. Klienti. Es biju klienti, jā, es viņam maksāju, lai mums būtu kāds. Iepazināmies, un tad pēc tā 3 dienā bija skaidrs, ka braukšu atpakaļ. Edgars rakstīja, ka strādāja 365 dienas. Visu laiku ir grupa atbrauc, novadiet, aizbrauc, uzreiz nākamā. Mums ir komanda. Mums ir komanda, tas nav tā, ka šobrīd ar mums ir nometne un komanda darbojās. Jūs katru dienu esat kopā? Nē. Mēs katru dienu viņus satiekam. Arī, ja neesam uz vietas, tad to izdara komanda, bet lielāko procentu... Cik ir jūs no cilvēki? Mēs varam līdz 4... Komandā? 10 cilvēki, ko es komandā... Vietēji. Labi, 10 ir vietēji, kopā ir kādiem 20. Vietēji, ja 10 ir aiz muguras, vēl ir cilvēki, ko cilvēki nesatiek. Ir sērfošana, ja kalnās kāpi, riteņi, jā. Tagad vēl ir antigravity joga. Antigravity joga. Ko tas nozīmē? Tas ir joga hamakos. Garājās, kājām gaisā. Visu dara dienai. Bet es saprotu, jums ir savs tā kā viesunams, jā? Jā. Uzņemiet, atbrauc grupa, viņiem atlid uz Marakešu, tad ar autobusu šeit, vai ir Agadir arī? Agadir, jā. Lielāko 90% lido uz Agadiru. Kad nedēļu reiz bija Rīgā? Oktobrī. Tagad ziemā vecāki bija, gan manēja, gan Edgara. Tagad vasarā. Edgara, kā tu nokļuvi Marokā un vispār tev šeit? Kādēļ tieši šeit? Kāpēc šeit? Netika uz Mauritāniju. Cik tu dod? Tagad cik tu gadu? Nē, tas ir noslēpums, protams. Sievietes jau ne. Tas ir lielākais noslēpums. Ja tas ir noslēpums, cik tagad, cik tev bija 8 gadu apakaļ? Tas nav noslēpums. Šitā var teikt. Pirms 8 gadiem man bija 27. Rēbus, šeit ir rēbus. Jā. Kā tu nokļuvi šeit? Kādēļ šeit? Nē, pirmā reize jau bija tā kā turists. Tāpat kā tu. Pirmā reize Marokā. Tagad. Kas zina, kas pēc 8? Jā, savukārt man pirmā reize bija 2007. gadā. Tas jau ir pirms 13 gadiem no šodienas. Tā kā
Un attiecīgi 2012. beigās mēs tā kā izdomājām, ka mēs braucam uz šejien. Es biju kopā ar savu čomiņu. Tā kā, jā, divatā. Bet līdz tam laikam es jau biju daudz reizi šeit bijis. Attiecīgi, pirmā reize bija tāds tā kā road trips pa Maroku, jā, kurā īstenībā, kur laikā mēs nemaz nenobraucām līdz Agadirei. Mēs sākām no mēs sākām no ziemeļiem, no Fezes, un tad mēs braucām uz Marrakešiem, tad mēs aizbraucām uz Tūkstnesi. Uz laikam lidojām prom no Marrakešas, vai kaut kā tā tas bija. Un par Agadiru es tikai dzirdēju. Bet otrā reizē gan mēs bijām Agadirā, un pēc tam bija 2009. gads, kad mēs braucām uz Senegālu, un mūs neielaida Mauritānijā. Bet tas laiks jau bija norezervēts, cik mēs gribam pavadīt ceļā. Nu, mums bija reāli kaut kā 2 vai 3 mēneši, mēs bijām tā kā atlicinājuši to laiku. Mūs neielaida Mauritānijā. Mēs, tā kā bija diezgan liels ablums, jo, ja tu tā kā kartē paskatīsies, tur ir baigi daudz tie kilometri. Mēs jau bijām nobraukuši līdz tai robežai kaut kādus pāris tūkstošus. Un mums teica, ka jums tagad jāatgriežas uz galvaspilsētu, jāuztais vīzi un tad jāatbrauc atpakaļ. Nu, sanāk, ka tur vēl ir jānobrauc kaut kādi 2 vai 3 tūkstoši. Un tas bija principā tik daudz, cik mēs jau bijām tā kā noskaņojušies. Tas ir tāpatās kā, nezinu, ja tas noskaņojies, nezinu, tur pacelt 300, 305 tu vairs nepacelts. Nu tā, vai nezinu, es noskaņojies skriet 10 kilometrus. Nekas, ka tu pirms tam esi skrējis 40, tad tu vairs negribi skriet tur 11. Līdzīgi bija tur, mēs atbraucām, mums pateica tā kā, ka nē. Mēs sapratām, ka nebūs tā reize un atgriezāmies uz Agadiru un tad garlaikojāmies, bet reāli bija decembris. Un garlaikojoties skrēja gar okeānu. Es sapratu, ka reāli forši skriet basām kājām šortos decembrī gar okeānu. Intervijas turpinājums, supošana un surfošana okeānā, kā arī zivju tirgus apmeklējums ar ļoti gardām pusdienām. Tas viss jau nākošajā sērijā.